8 minūtes pār 10 rītā jauna stunda sākusies, un man ir nenormāli milzīgs prieks par to, ka arī šajā stundā nebūšu viens, un kur nu vēl labāku viesi, kā nu šo burvīgo sievieti, kas man sēž tieši pretī, visi tie, kas skatās arī SVH Live video, to noteikti jau redz, kas pie manas ciemos ir, tie, kas klausījās iepriekšējā stundā, jau zina, jo to vēstīju, un tas gods teikt visiem tiem, kas neko nezina, tad šajā stundā pie manas ciemos burvīgā Reizī Kalniņa. Čau, Reizī! Vai, ir skaņa arī tev. Čau, un šodien runāsim, protams, par teātri, par mākslu. Foršs svētdienas rītā mazas piedienās. Lai gan laikam par mākslu runāt, laikam piedienās vairāk vakarā pēc izrādēm, ne? Vai ne, jā. Kad ir tā sajūta daudz vairāk. Kā ir no rītiem māksliniekiem diezgan grūti jau ir? Vispār man liekas, ka jā, es nezinu. Tas, kad sāk mēģināt 10:00 no rīta, priekš manis tas ir nogalinoši, jo kaut kur ap 11:00 jau viss jau tas gars saslēdzās ar to lomu vai to kosmosu vai to stāstu, bet man patīk tā ļoti lēniņā visu iesākt, un tagad pie tevis Nacionālā teātrī viss tomēr sāks 10:00 un... Mm-hmm. Un tā ļoti stingri sāks 10:00, bet... Jo 2:00 ir jābeidz. Jā. Bet tu zini, labāk ir kvalitatīvi īsāku laiku nekā izstiept un garāku laiku. Jā, es pirms arī jāpasaka, kāpēc, tad mēs, kas mums tas virsuzdevums šajā rītā ir, un tā ir jaunā izrāde, kas piedzīvos savu pirmizrādi 3. decembrī. Cilvēks, kas smējas. Jā. Es domāju, daudz ir dzirdējuši šo nosaukumu populāro Igo, Viktor Igo, vai ne? Romānu. Un tad nu šodien tas no 3. decembra sāks dzīvot uz Nacionālā teātra skatuves, bet tur jau ir diezgan liels tas stāsts pirms tam ar visu tavu tēvu mūziku un vispārējo. Jā, nu kaut kādos 70. Laikam gados bija iecerēts Liepājas teātri uzvest šo izrādi, cilvēks, kas smējas, un bija pat dramatizējums, kur mēs tagad nevarējām atrast, bet... Kaut kādu iemeslu dēļ tas nenotika, un tad nāca ar šo ideju nāca Ieva Struka, ka varētu iestudēt cilvēks, kas smējas, un es visnotaļ ar lielu sajūsmu piekritu, tādēļ, ka nu, tā ir tēva mūzika, un tas jau ir tāds īpašs uzreiz, īpaša sajūta, un īpaši tuva un priecīga sajūsminoša darba procesā klausīties viņu mūziku. Un mēs gan esam viņu tā kā pāraranžējuši, un to ir izdarījis dziesmas. Aranžijas ir pāraranžējis Jānis Aišpurs. The Sound Poets? Sound Poets, jā. Un izrādes mūziku sarakstījis ir Ainārs Rubiķis, izejot no Imanta Kalniņa dziesmu tēmām. Tā kā, nu, mums pašiem ir arī interesanti, jā. Noteikti tas ir klasiskākais jautājums, ko tev parasti uzdod, vai tas nav, nu, nezinu, dubults sarežģītības darbs, jeb atbildības darbs, kad zini, ka tas ir tēva mūzika, vai ne, un vispār tas apakšā ir tik liels tas backgrounds, ka nav tas daudz lielāka atbildība neuzliek visam? Nu, tu zini, nē, patiesībā man liekas, ka pat vairāk atbrīvo nekā uzliek atbildību, jo to, ko es jau teicu, nu, 2 gadi esot prom no aktīvā teātra, teiksim, no skatuves, paskaties uz to savu darbu drusku vienkāršāk, drusciņi ar tādu vairāk rotaļīgumu, un tā jau mēs esam pārāk nopietni, un darbs arī ir diezgan tāds padrūms, vai ne, bet man liekas, ka svarīgi ir to, ko mēs esam, manuprāt, panākuši, ka mēs tā ar vieglumu un rotaļīgumu tam visam pieejam, lai nav pašiem grūti, jo darbs jau pats pa sevi nes to background saucamo. Klau, bet nu bija projām, tur tu startēji, Krievzemē startēji kā režisori, un tad nu atgriezies tagad apakaļ, jā. Un tomēr vēl kā kaut tās skatos arī kā aktrisei? Nevēlk. Nevēlk, bet tajā pašā laikā dēls teātrī taču arī iznāca pirmizrāde. Nu jā, Oskars Mono. Rozā dāma, jā. Tu zini, puls, kas man uzauga vai uzkāpja, ejot uz skatuves un spēlējot, ir tik nežēlīgi ātrs, ka tur ir jābūt tādam labam iemeslam, lai es atļautos spēlēties ar savu nervu sistēmu. Klau, bet nu, tagad nu, esot tajā režijas krēslā, nu, kā aktrisei, tas ir vieglāk
vai grūtāk? Nu, redzot, kā tavi, nu, iespējams, iepriekšējie kolēģi tur skatūs, un kur tu arī visu laiku pirms tam biji, un tagad tu esi otrā pusē, ir vieglāk palīdzēt viņiem? Vai? Ir vieglāk palīdzēt. Es domāju, ka tas ir tāds labs handikaps, kas ir šie, nu, 19-20 gadi teātri uz skatūs, jo... Nu, man šķiet, ka es aktierus izjūtu, tāpēc, ka es pati esmu viena no viņiem. Man gan iet grūti ar pauzēm, jo tad, kad es sāku strādāt, tad es aizmirstu to, ka aktierim tiešām ir nepieciešama pauze. Kaut vai pī pauze, vai 5 minūtes, vai 10, vai ēšanas pauze. Es kā sāku, tā es arī līdz, mēģinu līdz galam, bet tad es lūdzu visiem, lai pienāk pie manis un pasaka, nu, mazu pauzīti lūdzu. Bet tas vienmēr ir apbrīnojami. Es vienmēr iedomāju, ir tiešām tā arī, ka aktierim vajag to pauzi, bet, nu, redzi, nu, aktieris jau tomēr vairāk vai mazāk ir egoists, viņš koncentrējās uz savu lomu. Jā. Viņam ir viena, bet tev tieši kā režisorei tagad ir viņas tur, nu, patsmit. Tu katru dzīvo. Kā Jā. Tu tur nenogurst? Nav laika. Nav laika gurt? Nav laika gurt, jā. Vai enerģija arī iespējams nāk apakaļ, nu, diezgan varētu būt liela, nu, kad tu skaties, nu, jā, tu un zini, tu redzi, tad, kad notiek. Beidzās, jā, tā kā beidzās mēģinājumi, mēs ar Ainaru braucam mājās, un tad ir tāda izžmiegta citrona sajūta pilnīgi, bet zini, tas prieks un tā sajūsma, kad es redzu, ka aktieriem sanāk, un ka viņi paši aizraujās un sāk piedāvāt, tas ir, nu, tā ir tāda apusēja saspēle, tā kā, nu, tenisā vai vienalga, kurā sporta veidā, kur ir vairāk par vienu spēlētāju. Un tad, kad sanāk, tā ir tāda milzīga enerģijas ieguve. Labi, iesim vienā reklāmas pauzē, un pēc tam mēs arī izspēlēsim vienu konkursu, kur kāds no jums laimēs uz kādu no izrādēm divus ielūgumus. Tāpat mums arī ir jānoklausās viens dziesmas jauna versija. Tā arī ļoti skaista ir. Un tad, nu, arī parunāsim par pašu izrādi, par pašu materiālu. Kas tad tur īsti ir? Jo pieļauju, ka daudz zin. Šo te nosaukumu, bet kā jau tas ir ierasts, zināt zinām, bet neko nezinām. Kas tur notiek, kas tur nenotiek, par to arī pēc īsu brīžu parunāsim. Yeah.
Jānis Aišpurs, dziesma, ar ko tu sācies. Oi, 37 gadi reizēji pagājuši, tā skatos, kopš dziesma pirmo reizi izskanēja pie klausītājiem. Daudz? Tā ir, jā. Bet, nu, beidzot, viņa atkal izskanēs. Klauns, tik līdz parādījās visos, internetu dzīlēs parādījās šī versija. Tas palasīja bišķiņ arī tur Twitterī atsauksmes, ko par to raksta, un ļoti daudz teica, ka ļoti, raudājuši, bet ir pirmās reizes, ka klausījušies. Ļoti daudz rakstīja, ka viņiem liekas, ka šie dziesmai jāskan ir jautri. Ko tu varētu teikt par to jautri? Nu, redz, ja tu sēdi kaut kur, vai ne, nezinu, pie kāda svētku galda, un neskos viņi, tad jau varbūt arī viņa var izskanēt jautri, bet manuprāt, tā ir ārkārtīgi intīma uzruna dziesmai, un arī izrādes kontekstā tā ir maza puisīša, un arī, kā lai nosauc Ursusu, Normunda Laizāna Ursusu, tāda varbūt mīlestība zaudējuša, pusmūža vīrieša tāda atzīšanās un reizē arī šūpuļdziesma gan nāvei, gan dzīvībai. Tā kā tas ir konteksts, tas ir izrādes kontekstā un tie, kas nāks uz izrādi, viņi sapratīs. Un mēs arī tūlīt pat parunāsim mazliet par pašu materiālu, par stāstu, kas tad ir šajā cilvēks, kas smējas materiālā ietverts, par ko tad ir šis stāsts, bet pirms tam mēs esam izdomājuši arī priekš jums klausītāji konkursa jautājuma, kur kāds no jums dabūs divas ielūgums, uz kādu no izrādēm, uz kur tu mēs vēl skatīsimies, to jūs sazināsieties un uzzināsiet pēc tam, bet jautājumu, manuprāt, mēs izdomājam ļoti, ļoti labi. Reizīt, dod jautājumu. Nu, tātad jautājums ir tāds, cik no Kalniņu dzimtas cilvēku ir iesaistīti šajā iestudējumā? Es nesaku izrādē, bet iestudējumu tapšanā. Iedosim arī, un arī izrādē. Variants ar iedosim. 2, 3 vai 4. Un sūtiet uz numuriņu 220270 īziņas formā, un tad mēs arī stundas beigās palūkosimies, ko tad jūs esat sasūtījuši. Tātad cik no Kalniņu dzimtas pārstāvjiem ir iesaistīti. Iesaistīti šajā iestudējumā. 2, 3 vai 4. Sūtiet pareizu atbildi, un tad arī viens no jums laimēs divus ielūgumus. Bet tagad gan par Viktors Hugo, cilvēks, kas smējas. Kas tur īsti notiek? Nu, tu nāks un skatīsies, ne? Es tieši un skatīšos, bet mums arī tie, kas domā iet vai neiet, vai ne, viņiem vajag pateikt, nu, kas ir tas, kāpēc vajadzētu redzēt to? Jā, nu, protams, tas ir dramatizējums, ja? Tas ir pēc Viktora Hugo romāna motīviem, jo vispār... Man šķiet, romānu dramatizēt un uzlikt uz skatuves, tas tiešām ir ārkārtīgi sarežģīti. Un katram šis romāns asociējās ar kaut ko citu, un katrs izlasa, ja lasa vai ne, kaut kādu to savu tēmu vai vēsturisko vai arhetipisko un tā tālāk un tā joprojām. Bet dramatizējums, ko veidoja Viktors Kalniņš Viks, mēs, teiksim, esam likuši akcentu uz iekšēju un ārēju kroplumu, garīgu kroplumu vai fizisku kroplumu. Un tā kā Viktors Hugo pats ir teicis, ka un jūs tiesneši, kas tiesājat, kā jūs tiesāsit cilvēku, kurš būdams godīgs miesā, tomēr ir zaglis garā. Ja? Un grūti jau pateikt, jo ir tik daudz, un patiesībā jau izrādes mugurkāls, tā ir tiešām papa mūzika, papa dziesmas ar Vika tekstiem, un nu, mana tēma vienmēr vēl joprojām, es esmu neglābjama romantiķa, ka mīlestība ir stiprāka par nāvi, un ka mīlestība vienmēr uzvar, un kad katrs varmāka pats ir cietis no varmācības. Un jā, par to, laikam jau par to spoguli, kas ir nu, gviņplēns cilvēkiem,
kas atrodas viņam tūmā, ar ko viņš sastopjās, un, un par Deā, šo aklo meiteni, kas redz to būtisko, kas redz ar dvēseli. Tā kā ir tekstu arī izrādē. Vai tad dvēselēm ir vajadzīgs acis, lai vienu otru redzētu? Nu jā, par to. Manuprāt, šim laikam arī visam tam ārprātnam, kas notiek visapkārt, varētu būt diezgan aktuāli izrāde. Jā. Nu, redz, tās jau ir tās tēmas, kas visu laiku ir aktuālas, vai ne? Varas tēma, visatļautības tēma, un arī iemesli, kāpēc cilvēki rīkojās tā vai tā, un, un kāpēc viņi nespēja, nu, par, saprot, par, nu, elementāru droši vien, par gaismu un tumsu, kas ir mūsos katrā, un, vai par tiem diviem vilkiem, ko mēs barojam sevi iekšā, un, jā, un interesanti par to, kad bieži vien es esmu tieši tā, nu, pēdiņās ļaunā pusē, tāpēc, kad ir interesanti meklēt, kāpēc ir šis iemesls, kāpēc šis cilvēks ir tapis tāds, un, un, un vai viņam ir iespēja izglābties. Klam, sāku šo te visu tēmu par dramatizējumu. Mēs sākām runāt, un nu, grāmata, manuprāt, ir nu, tā uz acu, cik 600 lapas? Nu, daudz. Nu, daudz. Nu. Un tomēr izrādē to visu pārvērst uz eksemplāru 30 lapām, tur ir izvilgts kaut kādas atsevišķas tavas redzējums, tavas līnijas, kuras tu gribi parādīt. Nu, tur ir, jā, nu, vika redzējums, tur ir un, un arī, nu, mūsu, nu, es nevaru teikt mans, tāpēc, kad mēs visi piedalāmies un, un, un aktieri, un visi meklējām tās savas tēmas, arī izejot no tēla vai no lomām, ko viņi spēlē, ir mūsu stāsts, protams. Un kāds cits, teiksim, to dramatizētu vai iestudētu, droši vien būtu tā cilvēka personiskais redzējums, bet, bet nu, zin kā, ir grūti, patiesībā ir grūti, nu, izstāstīt, par ko ir izrāde, jo tā izrāde jau būs katram, katrs, kurš redzēs, tā uzrunās savādāk, bet, bet, nu, tā caurvītēm ir tā, jā, ka šis ārējais kroplums, kā viņš kādus instinktus un ko viņš izrājas cilvēkos. Mūzika ir gan spēcīga, kas it kā, nu, man liekas, viņi ir dzīvojusi savu dzīvi, šo te laiku, un vai nebūs tā, ka cilvēkiem arī izrādē, nu, liksies, ka, nu, mūzika ir viens un izrāda otrs, vai tomēr, kā tev ir ar šo tam iedarbību? Jūti, ka saiet kopā? Nu, tā kā jau es teicu, tā mūzika ir tas mugurkauls un, un ainas un tēli tie ir tie, tā ir tā miesa, tie ir tie matis, palvas, ragi, nagi, rokas, kājas un tā tālāk. Man vispār patīk strādāt ar muzikāliem darbiem, jo, manuprāt, es mūziku ļoti izjūtu un, un, un tas ir, nu, protams, pateicoties tēvam un, un mammas stingrībai, ka mēs esam beiguši abi brāli mūzikas skolu un, protams, arī pateicoties manam vīram, diriģentam, Aināram, arī viņš mani audzina un māca un, un nu, zini kā, nu redzēs, saproti, tas ir tā kā vēl bērniņš nav piedzimis, jā, un tu jau apspriedi, nu, kāds tā viņš būs un kā tad tur būs Matiņa un kā tur tā, nē, tas viss ir tā kā kopdarbs, kopējais un un, un tad, kad tas bērniņš piedzimst, te jau mēs redzēsim. Šo jautājumu vienmēr arī saka māksliniekiem, taču vispār nenormāli grūti. Nu, zinot, ka tas kosmos varbūt pat atnāk pēdējās, nu, divās dienās, vai ne, vai pat pēdējā naktī, pirms tas viss dzimst un, un ir pēkšņi. Vienā, 24 stundu laikā piedzimst kas tāds, kas aizvakar vēl nebija. Un tāpēc tā par to runāt, būt, manuprāt, jā. Ir ļoti, ļoti vienmēr grūti pirms laika. Klau, nu iesim atkal reklāmas pauzītē vai dziesmas pauzītē, un tad arī mazliet parunāsim par to, kas tad piedalās šajā iestudējumā. Noteikti. Nu, tur arī ir zvaigžņots sastāvs. Jā, piekrītu. Un atgādi varbūt vēlreiz, kāds tad bija konkursa jautājums? Konkursa jautājums bija tāds, cik Kalniņu dzimtas pārstāvi ir iesaistīti šajā iestudējuma procesā. Divi, trīs vai četri?
Sūtas 2-2-0-2-7-tūkstoši. Šodien ar mani vienā laikā un telpā aktrise, režisore Rezija Kalniņa un runājam mēs par Latvijas Nacionālā teātra gaidāmo pirmizrādi. 3. decembris būs tas vakars, kad liela daļa aktieru Nacionālajā teātrī un arī Rezija droši vien staigās satraukušies. Vai tieši varbūt pretēji? Nezinu, kā kuram, no, Rezija, manuprāt, tas ir, dažiem ir tas satraukums, dažiem ir pilnīgi pretēji miers tajā pirmizrādes dienā. Es ceru, ka man būs miers. Ka es spēšu savus aktierus tā kā viņiem iedvest mieru un harmoniju un saskaņu ar sevi un lomu. Lā, klau, par to, ka tu esi bijis abās pusēs, es vienmēr esmu brīnījies par to, ko tie režisori tajā pirmizrādē vairs nervozē. Nu, tu taču neko izdarīt vairs nevari. Nu, jā. Bet viņa alga izskatās vienmēr vēl nervozāk nekā aktieri. Jā. Es nezinu, jā, kāpēc. Jā, es nezinu. Labi, bet cilvēks, kas smējas, pirmizrāde 3. decembris, un kas tad būs tie aktieri, kas piedalīsies šajā iestudējumā? Nu, daudz viņu ir. Es zinu kā, vai tu gribējies visu nosaucu? Nē, nu varbūt tās, nu, es galvenā. Es gribu visu nosaucu, es tikai neatcerēšos no galvas. Vārdu sakot, mums ir Kaspars Aniņš galvenā lomā, Vimplēns. Mēs viņu redzam arī, uzreiz mēs varam mazliet pieskarties, tie, kas braukuši garām Latvijas Nacionālām teātrim, šobrīd redz pie galvenās fasādes vien milzīgi plakātu, kas arī var, iespējams nav daudz, jo tev par viņu kaut ko, kāpēc tā? Vai nav pat raku, vai tur kā? Nu, kā var būt pat raku, ja grāmatā tas viss ir uzrakstīts. Ja? Man liekas, ka svarīgi ir tieši tas, kad mēs redzam, ka mēs zinām, ka tas nebūs, tie nebūs tie īstie smiekli. Ja? Cilvēks, kas smējas, nav. Cilvēks, kas smējas, nesmējas. Ja? Smējas viņa muti. Tad mums ir Agnes Cīrula Dēā. Tad mums ir Normunds Laizāns Ursus, tad mums ir Indra Burkovska un Dace Bonāte un Jānis Skanis un Uldis Norenbergs un Maija Doveika un Daiga Kažociņa, Nanna Klēvere un Uldis Anže un Ģirds Jakauļevs un Uldis Dumpis un četri vēl dejotāji kas tik mums nav, mums tiešām ir zvaigžņu sastāvs, absolūti brīnišķīgi cilvēki un brīnišķīga komanda. Kā aktieri tiek galā ar šīm dziesmām, jo tavu tēvu dziesmas, Imanta Kalniņa dziesmas ir, nu kā mēs zinām, ir aktieriski sarežģīts, protams, vai ne? Dziedātājiem pat tas nav viegls darbs. Jā. Nu, mums ir Ilze Dzenīte, mums ir vokālais pedagogs, un man ārkārtīgi liels prieks ir, kad aktieri viņi ir pieņēmuši un paši sajūsminās par viņu. Un laikam jau mūsu izrādē, pateicoties mūsu izrādē, ir sākuši dziedāt aktieri, kuriem ir iestāstīts, ka viņi nedzied un ka viņi nevar dziedāt. Un es gribu pieminēt noteikti Daigu Kažociņu, ka viņa sāk dziedāt un vienkārši tirpiņas un skudriņas skrien. Nu jā, bet papa dziesmas, jā, viņas ir grūtas, tāpēc, ka tas, kā saka mūziķi, nu, diapazons ir diezgan liels, un arī tās visas tās pērlītes, ko viņš ir ielicis mūzikā, arī ir virāžas diezgan grūti izpildāmas, bet mums ir Ainārs, mums ir Jančuks, nu, Aišpurs Jānis, un mums ir koreogrāfa Ilze Zīriņa. Tā kā, nu, visi manēji. Scenogrāfiju vēl nepieminējam? Jā, scenogrāfs mums ir mākslinieks no Izraēlas, pasaulē jau zināms, Mihēls Kramenko. Un gaisa mākslinieks mums ir Igors Kapustins. Tā kā, nu, visa komanda ir gana... Un Anna Henriksona mums ir kostīma mākslinieca. Tā kā kostīma būs skaists, dziesma būs skaists, režija būs burvīga, viss būs pa pirmā. Nu, jā. Baigi labi. Ko mēs vēl varētu par šo izstāstīt? Kas mums vēl būtu, tas būtu, kas jāpasaka cilvēkam, ja viņš gatavojās nākt, kas viņam būtu jāzina? Izstāstīt, es nezinu, vai vajag kaut ko baigi izstāstīt, bet būtu vecākiem jāņem līdzi savu tīņu bērni uz šo izrādi. No cik gadu vecuma? Un ja jums ir abonements, tad dodiet labāk saviem bērniem un mazbērniem, lai viņi nāk uz šo izrādi. Jo? Valoda, es ceru, ka tā būs, un mūzika,
kas stāsta, stāsta par mīlestību un kā mīlēt un kam ir jēga un kam ir nozīme. Un tīņi ir bez uzslāņojuma. Viņi nāk bez priekšstata. Viņi nāk kā tīri viņi. Un tā ir tīra manta. Manuprāt, skaisti. Tātad, no, ja tu tā skaties, mēs runājam par tiem tīņiem, tad tas ir no kaut 11 gadiem var droši... Droši. Nākt. Jā. Tā kā vispār izrāde ģimenei. Jā. Jā. Nu jā. Bet lai vecāki nāk uz vienu izrādi, un tad bērni nāk uz citu izrādi. Lai nav tas, ka, zin kā, nu, kad tagad mamma skatīsies, kā es ten laižu vasaru, vai ne? Vai varbūt, jā. Jā, tā kā droši. Nu, reizī mums jāķerās klāt un jānoskaidrot, tad arī kurš tad iegūs divus ielūgumus. Labi. Un tad, nu, pastāst šo te stāstu. Mums bija jautājums, cik tad no Kalniņa dzimtas pārstāvjiem ir iesaistīts šajā iestudējumā. Un divi bija divi, trīs vai četri. Nu, reizī tas ir skaidrs. Jā. Viens ir. Viens ir, tātad tā, Imants Kalniņš. Divi ir. Viktors Kalniņš, Viks. Jā. Un Dāvids Kalniņš, kas mūs izrādē spēlē mazo Gvimplēnu. Kas ir mana brāļa dēls. Un četri Kalniņi ir iesaistīti jā. Šajā visā, un tad arī visi, kas atbildē četri, ir jau uzvarētāji savā ziņā, bet viens no visiem laimēs arī divus ielūgumus. Un, ne, zin kā, labāk dosim vienam, es skatos, ka ne, cilvēks, kurš nav parakstījies, tāpat kā cilvēks, kurš mēs, vai ne, cilvēks, kurš nav parakstījies, 2622, tāds sākās numuriņš, bet ir uzrakstījis viens Rēzija, divi Imants, trīs Kristiāns, un četri Krists. Tas ir pareizi vai nepareizi? Tas nav pareizi, vai ne? Kaut kas tur kļūda, jā. Tam nedodam. Dodam tad nākošajam, kurš raksta četri Kalniņi. Tātad tas ir pareizi, četri Kalniņi ir pareizi, un redz kā, varbūt nevajadzēja uzskaitīt arī. Jā. Četri Kalniņi, un tad arī klausītājs, kurš ir uzvarējis, ir Marta. Apsveicam tevi, Marta. Marta, super. Marta ar tevi sazināsies... kā tu dabūsi savus ielūgumus un kad tu dosies lūkoties uz kuru datumu izrādi un noteikti es ceru, ka tev patiks. Rezī, paldies, kā atnāci. Jā. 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 Un veiksmi pirmizrādē. Paldies. Un izrādē, kā saka, ilgs mūšu. Ilgs mūšu neasakas. Un neasakas. Jā. Labi, 3. decembris Latvijas Nacionālais teātris. Pirmizrādē. Cilvēks, kas smējas. Režisori Rezī Kalniņa. Atā. Atā.